spēle starp diviem Latvijas turnīru Latvijas čempionāta grandiem hokeja klubu Kurgats, hokeja klubu Prizma. Pieteikušiem spēlē ir 8 aizsargs un tikai 10 uzbrucējs. Tikmēr Edgars Homjakovs tiek garām aizsargam, Ņikitam Kuprijānovam izdara metienu. Atvēr šo metienu Klāvs Dēmons Ošiņš atkārtots metiens un vēl joprojām ripu spēlē visbeidzot Ošiņš piespiež šo ripu. Prizma pret Kurbadu agresīvi cīnās par ripu pie tuvās laukuma apmals atgūsto Armands Bērziņš, eleganti atklājās ar Valgalvas metiens bloķēts ripu vārtu. Priekšā nav piespiest un nonākt vārtos no Armanda Bērziņa. Šķiet ripu nonāk pretinieku vārtos un rezultāts mači ievedā līdz ar to 1-0. Jā, labi, Armands Bērziņš pacīnījās laukuma stūrī par ripu, atbrīvojās no pretinieka. Tas Kurbadam izdodas un jau var doties uz priekšu Edgars Brāncis. 2-1 no izspēles vārtu priekšu un Košiņš glāja vārtu vēl viens atkārtots metiens. Ripa pie vārtsarga. Labi iekļāvies spēlē Klāvs Dēmons Ošiņš. Pretuzbrukumā iespēja Prizmai Miks Līmsbergs ievada pēc ilgāku laiku. Ripa pretinieku zonā izspēles vārtu priekšu, nu un tur pavisam maz pietrūka. Lai Prizmu gūtu otros vārtus spēlē Miks Līmsbergs joprojām ar ripu. Metiens augstu. Augsts metiens, taču arī šeit vārtu nav. Pirmās maiņas uzbrucējām ripu, tikmēr jau ir mums augstskams uzbrukums mailē. Piespēl Cipuliņu metiens un ripu vārtos. Izdodas Mārtiņam Cipulim panākt neizšķirt Latvijas čempionāta rezultīvākajiem spēlētājiem. Gūt jau savus 17. Vārtus sezonā. Visbeidzot pirmā maiņa ilgāku laiku jau laukumā, taču beidzot nostājusies pretinieku zonā apīšu metiens līdz vārtiem ripu nenonāk. Jākaps Rēdliks prasa piespēlu Upītis arī saņem to labs metiens. Spēcīgs metiens jūru Upītis izpildīmā un tikai nedaudz virs vārtu pārlikņa. Nu gan iespēja Prizmai. Hedijs Brakmans ievada ripu pretinieku zonā, met pats, atvēra ripu šalpu. Brakmans vēlreiz pats arī pie ripas. Brīvs apsīts, beidzot saņem piespēlu, apsīšana plaukstas metiens neprecīgs. Iepriekšējā abu komandas savstarpējā spēlē pēc pirmā perioda rezultāts bija 1-1, bet otrajā trešajā abām komandām vēl izdevās reiz apmainīties vārdu gūmiem, tikmēr Cipulim. Otrie vārdi šīs dienas spēlē un rezultāts 2-1. Otrās trešdaļas vidū pēc atkal atkārtotiem daudziem mēnējumiem uzbrukumā. Taču Kurbats joprojām tur rīp pretnieku zonā, nu šķiet jau kādu minūti un tikmēr Štālam 3-1. 3-1 kļūst rezultāts Juris Štāls pēc elegantas Cipuļa piespēles no vārtu no laukuma stūra panāk 3-1 Štālam 5. Vārts sezonā. Tikai tad var Prizma domāt par uzbrukumu un visbeidzot viņu pretnieku zonā Smirnov metiens neredzēja īsti. Rips lidojumu Uldis Čalpa metienu izdarīšanas brīdi gan viņš redzēja un līdz ar ko pareizi šo metienu atvairīt. Tikmēr nu šeit gan uz Klāvu Dēmonu Došiņu pleciem vārdu zaudējums. Edmunds Augstkalns panāk rezultātu 4-1. Noteicošu pārsvaru iegūst Kurbats. Nu nenoliedzam uz Ošiņu pleciem. Tikmēr Edgars Homjakovs pārbaudīs arī Auziņu meistrību un 5-1. Jānis Auziņš neizdodas viņam atvairīt pirmo metienu. Edgaram Homjakovam 17. Vārti un īsā laikā no 2-1 nonākam jau pie rezultāta 5-1. Un nu jau vedīs Brahmanis. Viens vārds priekšā Kristaps Rieksniņš Rieksniņam iespēju un apmāna nomānīja viņš Uldi Čalpu. Taču tikmēr Gipters mēģināja jau pretuzbrukums Kurbadam. Edgars Homjakovs un Toms Hartmans aizskrien 12-1 un ripa. Nu, glābi komandas vārds Jānis Auziņš, šķiti jau, ka ripa lido vārtos. Tomēr šajā duelī Toms Hartmans pret Jāni Auziņu. Viņš vēlreiz ar ripu piespēlē to frēmerim. Frēmons uz vārdu priekš spruktam, sprukts Upītim. Upīts nu šeit ļoti brīvi ļāva Prizmas aizsargu saspēlēties. Tikmēr Puškarjovs ievada ripu zonā. Pats meklē metienu, izdara to un vārti. Puškarjovs otrie vārti Latvijas čempionātā, rezultāts 6-1. Jā, nu Puškarjovam daudz laika bija iesludojot pretinieku zonā atrast īsto metienu brīdi. Nu, tiesneši izlēma šo epizodu nenosilpa. Ļaut spēlētājiem turpināt spēli. Fremaņš šāviens no zilās līnijas un Jānis Auziņš tver šo metienu. Otrajā trešajā tik daudz neveiksmīgi iesākt uzbrukumu pavirši spēli, taču tikmēr Edijs Brakmans reabilitējis un gūst otros vārds no tāls distances pārspēja viņš Uldi Čalpu. Un līdz ar ko arī Prizmas rezultīvākais spēlētājs atzīmējas uz maču tablo. Pats met un arī patlec vārtu priekšā, taču šoreiz pacīnās vārtu priekšā. Mums Kaukskalns neļauj Rieksniņam izdarīt atkārtot metienu. Vēl viens Marcinkevičs metiens un rezultāts 3-6. Īsā laikā divus vārtus atgūst Prizma.
Marcinkevičam 7. Vārti 9. Aizdītās spēlēs, un līdz ar to arī Marcinkevičs šajā spēlē eksplozīvais. Hokej kluba Prizma uzbrucējs atzīmējis ar vārtu guvumu. Mainās vārtos Jānis Auziņš. Metiens paliek Ripa spēlē, tukši Prizmas vārti. Kuprijānov metiens nolūst un nojaust un pazaudēja nūju. Kuprijānovs nojaust tukšiem vārtiem Rancevs spēlē 7-3. 7-3 rezultāts, ar ko noslēgsies šīs dienas spēle 3 sekundes pirms mača beigām. Gatavs jau laukumā lekt un uzvar skunēt Jūris Upītis. Uzgulēs uz soliņa. Tikmēr spēle noslēgšies ar rezultātu 7-3. Uzvaru svin Kurbats.